Re, viss ēters ir te! Jēkabpilī turpinās centieni apturēt Daugavas iekļūšanu pilsētā. Visas nakts garumā notika pilsētas dambja atjaunošanas darbi. Nakts laikā ūdens līmenis kāpa un tika evakuēti vairāki cilvēki. Situācija saglabājas saspringta arī šobrīd. Glābēji aicina evakuēties tos Jēkabpils iedzīvotājus, kas dzīvo pie Daugavas. Un brīdina, ja dambi pāraus, ledus un ūdens masā glābšanas darbi vairs nebūs iespējami. Bet plašāk par aizvadīto nakti Davida Frēdenfelda reportāžā. Turpinām atsūknēt atsevišķās vietās ūdenī, joprojām turpinās pretī Pļaviņu ielai dambja nogāzes nostiprināšanas darbi. Šobrīd galvenā problēma tāda, ka caur dambja apakšu veidojās mazi strauti, un vīri šobrīd cenšās vietās, kur šie straudiņi ir izveidojušies, situāciju kaut nedaudz glābt un dar virsū smiltis, tādā veidā atjaunojot dambi. Bet vienā vietā to izdodas izdarīt, un nākamajā atkal ir tā pati problēma izveidojusies. Vēl 30 centimetri! Bet pilsētas otrā galā Daugavai pa straumi uz augšu dambis mājas no ūdens neglābi. Šeit dambi nav, un pēc kartas spriežot līdz Daugavas krastam šeit būtu 150 metri, bet katrs solis šeit pa Bebru ielu ejot uz priekšu ir arvien dziļāks un dziļāks, un sasniegt Daugavas īsto krastu šeit vairs nav iespējams. Šobrīd pus trijos naktī mēs kopā ar policijas darbiniekiem apstaigājam mājas, kurām ir potenciāli plūdu draudi, jo ir pakāpies ūdens līmenis upē, un cilvēkiem tiek teikts, ka ir laiks pārdzīt mašīnas uz drošāku vietu un pašiem pārvietoties uz kādu vietu, kas ir augstāka nekā šeit. Nu, jādodās laikam ir, jo aiz mājas jau viss ir ar ūdeni, un viss pagalms ir ar ūdeni, un ļoti strauji ceļus saplā augšā ūdens. Daugava nāk no aizmugures vienkārši, nu, plūst turais pirts un viss nāk iekšā. Visi kaimiņi, ja tik tālu varat redzēt, visi ir ūdenī arī tālākie. Ko jums policija teica? Lai evakuējamies. Vai esat tam gatavs? Nē. Es ceru, ka tas nav ilgstoši. Es šeit dzīvoju jau tevs, man 50 gadus. Kaut kas tāds nav bijis. Neviens nav nācis, neko nav prasījis. Ir kontakti, ar ko sazināties, un gaidam nākošos norādījumus. Līdz cikiem? Līdz cikiem vajadzēs.